Turpmākās trīs dienas Rīgā tiksies Pasaules medicīnas asociācija. Tas ir liels notikums, kas pulcē pāris simtus medicīnas nozares speciālistu no 60 pasaules valstīm. Kāpēc tas ir tik svarīgi, mēs lūksim skaidrot Latvijas ārstu biedrības vadītājiem Pētram Apinim. Labrīt! Labrīt! Paldies, ka esat mūsu studijā šorīt šajā zīmīgajā dienā. Ļoti agri. Ļoti agri ir. Es jums pilnīgi piekrītu, Apiņkungs. Bet ko Latvija iegūst no šādas pasaules medicīnas līdera viesošanās, tikšanās? Jā, nu sākumā dažs vārds Pasaules medicīnas asociācija. Tā ir lielākā globālā ārstu organizācija, apvieno 9 miljonus ārstu uz zemeslodes un to apkopot caur 116 nacionālā medicīnas asociācijām. Katra valsts var pārstāvēt tikai vienu, kaut arī dažās valstīs ir 50. Tā tālāk, bet tad principā katra valsts var pārstāvēt vienu medicīnas asociāciju. Šīs asociācijas vada, es teiktu, ļoti jaudīgi cilvēki. Es negribu salīdzināt kaut ko, bet katrā ziņā iedomājieties, kāda ir Amerikas, Japānas, Vācijas ārstu biedrība līderi. Tie ir nu, vismaz ļoti augsts klases profesionāļi, bet pie tam ļoti harizmātisks personības. Mēģina virzīt visas tās lietas, kas pasaulē ir šodien svarīgas medicīnai, bet ne tikai. Tātad tikpat lielā mērā viens no līderiem pasaules ekoloģijas jomā, viens no tiem, kas organizēja Parīzes klimata konferences, kā viens no iniciatoriem Pasaules ārstu savienība, daudz globāls fórums iniciēja. Nu, piemēram, šodien mēs mēģinām runāt par to, kādā veidā nu, samazināt plasmas zemeslodes, kaut vai tā it kā nav medicīnas tieši joma, bet apvienošās nācijās neviens cits ar šādām iniciatīvām nenāk. Tad viena no jaudīgākām zemeslodes lielajām organizācijām. Tiešais Pasaules veselības organizācijas saruna partners. Man arī bijis tas gods kadreiz sēdēt pret Pasaules veselības organizāciju un diezgan nervoza atmosfērā mēģināt izskaidrot, ka viņi ir par lēnu, neietekmīgi un tā. Jā, tas jau ir, ka viņi šeit ir. Tas nozīmē, tas ir liels notikums. Atbraukuši tieši uz Rīgu. Sarunas noklās tādas jautājumas kā medicīnas ētika, sabiedrības veselība, klimats un veselība. Vai sagaidām kādu konkrētu lēmumu, kas varētu ietekmēt tik vienu iedzīvotāju ikdienu? Nē, tas ir globāls. Tās ir globāls visas problēmas, galvenās globālās problēmas. Tiešām, kas Rīgā tiks risināts saistīts ar medicīnas ētiku. Pasaules medicīna ir ļoti atšķirīga, domāšana atšķirīga, reliģijas atšķirīgas, apmācība atšķirīga. Kas ir būtiskākie konflikti šobrīd medicīnas ētikas jautājumos? Piemēram, pagājušo gadu nevis konflikti, bet pagājušo gadu Ženēvas deklarācija nozīmēja to, ka mēs izveidojām jaunu solījumu zvērstu, nav tas īsti labais vārds. Hipokrāts, kurš zvērēja asklēpijam, tas ir 2000 gadus vecs pagātne un moderna solījuma sistēma, kurā ārsts vismaz pats priekš sevis vai priekš citiem dod šo solījumu. Tā ir Pasaules ārsts savienības prerogatīva vai, piemēram, viss tas, kas saistīts ar pētījumiem. Pētījumi ir ļoti sarežģīta situācija, īpaši farmācijas jomā un kādā veidā un cik lielā mērā mēs drīkstam ietekmēties no farmācijas, kādas ir mūsu attiecības ar globālo farmāciju, tas ir šīs dienas jautājums. Par to zvērstu absolūti kā jomas nepārzinātājiem un arī pieļauj vairumā mūsu skatītāji, zvērsts ārstiem varētu mainīties? Nē, viņš jau ir pieņemts patiesībā pirmoreiz 48. Gadā, viņš ir tas, ka mēs sakam Hipokrāts zvērsts, tam nu nekāda saistības ar Hipokrātu tā vairs. Vai pēc būtības tas kaut kā ir mainījis? Jā, pēc, nu, viņš ļoti atšķirīgs. Iedomājieties, 2000 gadu atpakaļ Hipokrāts neko nenojaut, piemēram, par ķirģiju. Un kur nu Hipokrāts nojaut par globālo zāļu industriju? Nu, par globālo zāļu industriju noteikti nenojaut. Starp citu, par globālo zāļu industriju runājot, vai jums ir kas plašāk zināms? Veselības ministrija šodien nāks klajā ar politisko iniciatīvu, kā kompensējamos medikamentus padarīt pieejamākus cilvēkiem. Stāst ir gan par cenām, gan arī par citiem aspektiem, vai ārstu biedrība informēt par šo iniciatīvu? Ja ir nekomentējuši, lai ministrija pati komentē, mēs neesam pilnīgi uz vienas laipas šobrīd. Par ko ir principiāls atšķirības? Ir diezgan daudziem punktiem, bet es nevēlētos komentēt, tā ir ministrijas intereses. Mēs šodien, es par mazliet citu jautājumu. Es negribu šodien neko ļaunu, vai neko sliktu, vai neko kritisku.
Bet par vienu tēmu tomēr vēl gribam jums pajautāt. Nu, pati bija ļoti karsta diskusija par reto slimību ārstēšanu Latvijā. It kā iezīmēt 5 miljonu eiro tam ārsts, kurš ļoti aktīvi nodarbojas ar šo pacientu aizstāvību, saka, ka veselības ministrijas ierēģi un nekompetences dēļ nav pieejama šī nauda un pacienti netiek pie šīm zālēm tieši reto slimību pacienti. Savukārt, valdības pārstāvi saka, ka tur iespējams ir kādas konkrētas zāļu ražotāja intereses, kāpēc tiek tik aktīvi tiek runāts par šīm problēmām. Kur jūs esat šajā situācijā? Kuram tur īsti ir tā taisnība? Nē, jebkurā gadījumā tāda situācija, ka visiem reto slimību pacientiem pietiks mums naudas, tāda nav, nebūs un tuvākā laikā nav saskatām nākotni. Arī viss bagātākās pasaules valsts netiek klāt pie medikamentiem, kas ir ļoti reti sastopams. Nu, pieņemsim, jā, Latvijā tāds pacients ir viens pa trijiem vai pieciem vai desmit gadiem, tad mums, protams, šī zāles tiešā veidā pieejams nav. Mums vislabākais būtu apvienoties. Mēs visi ceram, ka tas viss beidzot tiks skatīts Eiropā kopumā un retās slimības tiks skatīts viss Eiropas kontekstā, tad tas nozīmēs, ka viņas vairs nebūs tik retas. Bet jebkurā gadījumā es gribētu teikt tā, ka arī starp retajām slimībām ļoti atšķirīgas tādas, kas taisni tūlīt apdraud cilvēku dzīvību. Un es domāju, ka mēs mēģinām kaut ko darīt. Nu, es kā piemēram minēšu diezgan veiksmīgi hematoloģijā, tas tiek risināts hematoloģijā. Gandrīz visas slimības ir retās slimības, jo viņas tiešām ir diezgan retas. Un viņas ir tiešām ļoti dažādas, un viņas izsauc genoma problēmu, genoma izmaiņas. Nu, es gribētu teikt, ka profesors Lenets vadībā mēs esam pavirzījušies ļoti tālu uz priekšu. Ir ko risināt un ir arī kaut kāda attīstība. Uz šīs nots arī noslēgsim mūsu sarunu. Interesanti viena no tēmām arī ekoloģija un klimata pārmaiņas un ietekme uz veselību. Šodien 32. Gada diena kopš Černobiļas katastrofas. Interesanta sakritība. Iespējams, arī šim tematam pieskarsties. Saka, 170 tūkstoši cilvēku priekšlaidzīgā nāvēja aizgājuši pasaulē pēc veselības organizācijas datiem. Kad tikai nebēl vairāk, es esmu dzirdējis lielāku skaitli. Jā, mēs, tas viens ir, kas ir tieši, bet otrs ir netieši.